Sveiki! Šobrīd Eiropas parlamentā norit nozīmīgs process – 26 komisāru amata kandidātu uzklausīšana. No savas puses vēlos pārliecināties, ka kandidāti apzinās savu pienākumu nozīmīgumu un spēj reaģēt uz šī brīža izaicinājumiem. Eiropas konservatīvie atbalsta spēcīgu Eiropu, kuras pienākums ir kalpot tās pilsoņiem. Katram kandidātam ir jāpierāda, ka viņš ir gatavs šim uzdevumam. Tad nu par pašiem kandidātiem. Maroš Šefčovičs izvirzīts par Tirdzniecības un ekonomiskās drošības komisāru un tajā pat laikā arī viceprezidenti ir pieredzējis Eiropas politikas veidotājs. Apstiprināšanas gadījumā Šefčovičs būs pieredzējušākais Eiropas komisārs. Viņa uzdevums ir stiprināt Eiropas ekonomisko noturību, panākt taisnīgus tirdzniecības noteikumus un atbalstīt strateģisko autonomiju. Taču Eiropas konservatīviem ir konkrēti politiskie uzstādījumi. Uzklausīšanā komisāru aicināja sniegt konkrētu redzējumu par soļiem, kas jāveic, lai padziļinātu Ukrainas integrāciju Eiropas Savienības tirgū un atbalstītu tās ekonomikas noturību, vienlaikus saglabājot ar dalībvalstu interesēm saistītos, jo īpaši tādās jomās kā lauksaimniecībā arī jautājumus. Šefčoviča panākumi būs atkarīgi no viņa spējas ne tikai atturēt trešās valsts no sankciju apiešanas, bet arī no viņa apņēmības stiprināt Eiropas Savienības tirdzniecības instrumentus. Viņam būs jānodrošina līdzsvars starp stingru sankciju izpildi un mūsu pašu ekonomisko interešu un strateģiskās autonomijas aizsardzību. Eiropas parlamenta ārlietu komitejā komisāra kandidāts tika vienbalsīgi atbalstīts. Marta Koša, kas atbildēs par paplašināšanās procesu, tostarp attiecībām ar Ukrainu un Rietumbalkāniem, saskars ar ievērojumu skepsi no mūsu puses. Viņas diplomātiskā pieredze Slovēnijā neatbilst stingrībai, kas nepieciešama šim amatam. Koša pieredze rada nevienmērīgu pieeju, un viņa vēl nav sniegusi skaidru redzējumu, kā nepieļaut politiskos regresus kandidātu valstīs. Es nedomāju, ka Koša ir pietiekami sagatavota šīs sarežģītās lomas izaicinājumiem. Viņas līdzinējā darbībā trūkst neatkarības un noturības, īpaši risinot delikātus jautājumus ar austrumu partnerības valstīm. Eiropas konservatīvie uzstās uz caurspīdīgu un nopelnos balstītu paplašināšanās procesu. Šos pašus principus attiecinot uz komisāru kandidātiem. Man personīgi ir jautājumi par publiski izskanējušo informāciju, ka Marta Koša ir strādājusi autoritāra režīma represīvajās iestādēs un bijusi Dienvidslāvijas komunistiskās partijas biedra, kā arī par viņas klientiem pēdējos 3 gados strādājot kā konsultantei lobistei. Par to arī viņai nāksies publiski atbildēt noklausīšanās sēdē. Dubravka Šuica, izvirzīta Vidusjūras reģiona komisāra amatam, ir atbildīgi par migrācijas uzraudzību un ekonomiskās stabilitātes veicināšanu reģionā. Jāsaka, ka izvēle izveidot šādu komisāru amatu ir visai interesanta izvēle. Radīt atsevišķu portfeli Vidusjūrai, kur galvenais izaicinājums ir migrācija. Viņas iepriekšējā pieredze demogrāfijas jautājumos diemžēl neuzrādīja gribētos pozitīvos rezultātus. Situācija ar demogrāfiju visā Eiropā ir dramatiska. Attiecīgi būs jautājumi saistībā ar nelegālās imigrācijas novēršanu un robežu stiprināšanu. Vienlaikus arī jāsaprot, vai komisāri uzskata nelegālo migrāciju kā iespējamu atbildi Eiropas demografiskās lejupslīdes risināšanai, vai tomēr saskata alternatīvas centralizētākas pieejai šīs problēmas risināšanai. Kaja Kallasa, bijusi Igaunijas premjerministre, ar savu spēcīgo nostāju demokrātijas un Eiropas vienotības aizstāvībā kandidē par augsto pārstāvi ārlietās un drošības politikā, kā arī viceprezidents amatu. Viņas pienākumi būs nodrošināt Eiropas Savienības ārpolitikas saskaņotību un reaģēt uz globālajām krīzēm, tostarp situāciju Ukrainā. Viņas lielākais izaicinājums būs iegūt pietiekamu atbalstu no Rietumu Eiropas politiķiem, kur bieži vien ir bijuši kūtri, kad jāveido izšķiroša ārpolitikas nostāja. Mēs atbalstīsim Kallasu un esam pārliecināti, ka viņa spēs veidot spēcīgu un proaktīvu Eiropas ārpolitiku, kas balstīta Eiropas vērtībās un principos. Absolūti pretstats tai politikai, ko īstenēja līdzšinējais augstais pārstāvis.
Andrijs Kubiļus, bijušais Lietuvas premjerministrs, ir izvirzīts par komisāru aizsardzības un kosmosa jautājumos. Viņa uzdevums būs stiprināt Eiropas aizsardzības spējas, veicināt sadarbību ar NATO un attīstīt konkurētspējīgu Eiropas aizsardzības industriju. Jaunizveidotā aizsardzības komisāra loma ir būtiska, īpaši pašreizējo drošības izaicinājumu kontekstā. Viņa prioritātes ietver spēcīgas aizsardzības savienības izveidi un Eiropas autonomijas nodrošināšanu kosmosa jomā, kas prasīs aizsardzības industrijas attīstību caur pašpietiekamību un autonomiju, vienlaikus stiprinot transatlantiskās saites. Svarīgs uzdevums būs militārās mobilitātes attīstīšana un Eiropas pretgaisa aizsardzības sistēmas izveide. Ekaterina Zaharieva ar pieredzi valsts pārvaldē koncentrēsies uz dinamiskas inovācijas vides veidošanu, jaunu uzņēmumiem un pētniecības inovācijas veicināšanu visā Eiropas Savienībā. Viņas prioritātes ietver finansējuma pieejamības palielināšanu jaunu uzņēmumiem, mākslīgā intelekta pētniecības attīstīšanu un konkurētspējīgas uz inovācijām balstītas Eiropas ekonomikas veicināšanu. Zaharievas galvenie izaicinājumi būs novērst inovācijas plaisu Eiropas Savienībā un nodrošināt, ka Eiropas Savienība paliek tehnoloģisko sasniegumu priekšgalā. Viņas panākumi būs atkarīgi no spēcīgas ekosistēmas izveides Eiropas zinātnei, pētniecībai un enerģētikai. Noklausīšanās laikā, diemžēl, gan par enerģētiku izskanēja praktiski nekas. Ir jāatceras, ka Eiropas komisijā kopā ir 26 komisāri. Katrs ar būtisku atbildību par dažādām Eiropas Savienības politikas jomām. Šos kandidātus esam izcēluši, jo viņu darbs ir tieši saistīts ar komisijām, kurās pārstāv Eiropas konservatīvo un reformistu grupu, tātad ārlietu, starptautiskās tirdzniecības, industrijas, inovāciju un ar enerģētiku saistītiem politikas jautājumiem. Šajos amatos mums nepieciešams stingri, kompetenti un uzticami cilvēki, lai Eiropas Savienība varētu stāties pretī šī brīža izaicinājumiem un kalpot tās pilsoņiem efektīvi un taisnīgi.